Tad lūk, mana tēma turpinās šo iesākto, varbūt netik daudz par tieši telpu vai priekšmetiem nevajadzīgiem un lietām, bet vairāk par to, kas darās mūsu galvās un ko mēs darām patiesībā savā dzīvē. Es domāju, ka mēs diezgan daudz darām lietas, kas varbūt kādreiz bija mums ļoti svarīgas, un mēs tās darījām kaut kādu misijas vārdā vai misijas apziņu. Un tagad varbūt mēs to darām vienkārši tāpēc, ka tas ir pieredums vai tā ir inerce, kas mums liek to turpināt darīt. Un lai saprastu, kas tad īsti ir tas, ko mēs patiešām varētu darīt un ko mums vajadzētu dzīvē darīt, man liekas, ka vajadzētu atbildēt sākumā uz trīs jautājumiem, ko es jūtu, ko es gribu un ko es daru, un paskatīties, vai starp šīm jautājumiem, šīm lietām ir saskaņa vai pretrunas. Un es sāku šo pirmo, ko es jūtu. Es domāju, ka latvieši, bet ne tikai latvieši, arī citas tautas, neesam mācīti vai radināti runāt par jūtām un savām emocijām. Zēni neraud, mēs to visu ļoti labi zinām. Tā pašā laikā, manuprāt, ir ļoti svarīgi par to runāt. Un tas, kā mēs par to varam runāt vai kā tas notiek, tad, kad mēs cilvēku satiekam vai tad, kad mēs gribam kaut ko noskaidrot, paši priekš sevis, par sevi, mēs jautājam, kā mums iet vai kā tev iet. Un, ja mēs gribam iet dziļāk mazliet, mēs atļaujamies pajautāt, kā tu jūties. Un tas ir kaut kāds mazliet intīmāks jautājums jau. Un kas ir interesanti, tā atbilde, ko mēs varam saņemt, ir, nu kādas varētu būt atbildes uz jautājumu, kā tu jūties? Normāli, labi, slikti, nepārāk, ir okay. Un kas ir interesanti, tam nav nekāda sakara ar patiesām jūtām un emocijām, tas ir vērtējums. Mēs tikpat labi varētu teikt, 10 balvu skalā šodien es jūtos 5, vai 6, varbūt 2, ja man neiet pārāk labi. Tas ir vērtējums, bet tam nav apakšā, kas tad tas patiesībā ir, ko tad es jūtu. Un tāpēc šis jautājums, manuprāt, ir ļoti svarīgs. Viens pētnieks, psiholoģijas doktors Parots, 2001. Gadā sastruktūrizēja visas jūtas un emocijas trijos līmeņos. Un es jums parādīšu pirmo līmeni, kas ir 6 pamat emocijas, un tālāk viņš viņas jau detalizēja. Katrai emocijai lika klāt emociju nianses un tad gāja vēl sīkāk. Un šīs emocijas ir mīlestība, prieks, pārsteigums, dusmas, skumjas un bailes. Un tās ir pašas pamat emocijas, ar kurām mēs varam identificēt to, kā tad mēs jūtamies. Tas ir bāzes līmenis. Mēs neesam raduši par to runāt, līdz ar to mums ir reizēm ļoti grūti pat pateikt, kas ar mums notiek un kas tur ir, kas tur iekšā notiek, kas tur darās. Un kāpēc tas ir svarīgi? Tas ir svarīgi tāpēc, ka emocijas un jūtas ir ļoti būtisks indikators tam, kas ar mums vispār dzīvē notiek. Tad, kad mēs ar cilvēku iepazīstamies un ņemam viņu darbā, teiksim, ja tā ir darba intervija, mums ir ļoti svarīgs šī cilvēka IQ līmenis. Mēs gribam zināt, kāds ir viņa intelektuālais līmenis. Un es atļaušos apgalvot, ka svarīgāk par šo intelektuālā līmeni ir šī cilvēka EIQ, jeb emocionālās inteliģences līmenis. Jo viena lieta ir, ko viņš zina, otra lieta, kā viņš spēja strādāt kopā ar citiem cilvēkiem, kā viņš spēja strādāt komandā, kā viņš spēja just, kas notiek apkārt un kas notiek šajā komandā. Un ir svarīgi saprast, kas notiek ar mani, kādas ir manas jūtas, un tikpat svarīgi ir saprast, kas notiek ar otru cilvēku, kad otram cilvēkam arī ir kaut kādas jūtas, un kad tas ir kaut kas cits, un man varbūt ir kaut kas viens, un tam otram ir kaut kas cits. Un, piemēram, es sēžu darbā un esmu iedzinājusies, varbūt mazliet noraizējusies par kādu lietu. Un ienāk cilvēks un saka, kāpēc tu esi tik dusmīga? Un tā nav mana jūta, tās nav manas sajūtas. Tās ir tā cilvēka sajūta, viņš redz manu seju, un viņam, iespējams, ir tāda dzīves pieredze, ka mana seja viņam raksturo šīs dusmas. Un ir svarīgi saprast, ka tās nav manas jūtas, tās nav manas dusmas un nepiesavināties viņas. Ejam tālāk, ko es gribu. Cik no jums zina, ko viņi dzīvē grib? Pat ja jūs visi pacelt rokas, un es nešaubos, ka jūs vairāk vai mazāk zinat, ko jūs gribat dzīvē sasniegt. Es pieņemu, kad ir bijis laiks, vidusskola, kad jums ir jāizdomā, uz kurien likties, kur iet studēt,
kas būs, ko jūs tālāk dzīvē darīsiet. Un tad šis te jautājums ir, es nezinu, ko es gribu. Varbūt to, varbūt šo, man nav pieredzes. Sieviešu sakarā, man liekas, ļoti fantastisks stāsts par to, ka mēs visi esam sievietes. Mēs nezinām, ko mēs gribam, un mēs zinām, ko mēs to gribam tagad. Es teiktu, katrā jokā ir, zināms, daļa joka, un uz sievietēm to varētu attiecināt. Tieši tas pats stāsts ir par zelta zivtiņu un trīs vēlēšanām. Kas ir tā tipiskākā pirmā vēlēšanās, ko parasti cilvēki izsaka, kad viņiem piedāvā trīs vēlēšanās? Kaut man būtu 100 vēlēšanās. Kas nozīmē, es gribu daudz. Vienalga, ko es gribu, galvenais, ka man ir daudz. Bet svarīgāk jau ir saprast, kas tas ir. Un šī te vēlēšanās vai vērtību izšķērdēšana ir latviešu lieliskajā pasakā. Laima izpildi trīs vēlēšanās. Lasa Indra Roga. Laimas māte pa pasaules staigādām iegriezās vēlās ziemas vakarā vintuļā mājā sasīdīties. Promējot, tā pasaca saimniece sacīdama par to, ka mani sasildīja, vēlēs trīs labas lietas. Ā, kaut tur krāsnes augšā desa ceptu, saimniece tūliņa atrumā ieteicās. Un acu mirklī cepa arī, ka čurks tevi vieni. Bet saimnieks pieskrēja klāt, ak, tu vien tiesi, kaut desas līkums tev labāk pie deguna pakārtos, vai nevarēja vēlēties naudu bagātību. Bet acu mirklī tas, ko saimnieks bija teicis, piepildījās, desas līkums tiešām karājās sievai pie deguna un nebija atņemams. Tagad vīrs sabijās un lūdza laimas māti, lai atņemot līkumu sievai no deguna. Laimas māte atņēma un aizietam sacītā. Jūs neesat pirmie, kas viegli prātībā manas dāvanas izšķērduši. Trīs lietas jums deva, trīs saņēmāt. Ar Dievu! Un tad lūk, lai mums nesanāk, kā šajā pasakā mums vajadzētu mēģināt saprast tomēr, ko mēs gribam. Visvieglāk ir pateikt, ko es daru, jo mēs jau kaut ko daram. Un lai saprastu, vai tas ir tas, kas mums tiešām ir vajadzīgs un ko mēs tiešām gribam darīt, mums tas jāapskatās kontekstā, vai mēs tiešām to gribam un kā mēs jūtamies šo lietu darot. Un es gribu jums pastāstīt no savas dzīves pieredzes stāstu par to, ka pirms pāris gadiem es darīju 5 lietas vienlaicīgi. Es strādāju pilnas slodzes reklāmas aģentūrā, es mācījos psihoorganiskās analīzes institūtā, psihoterapiju, es gatavojos savam pirmajam maratonam, es vadīju iespētību mācību grupu ģertūdes baznīcā, tas ir manas pirmais izlaidums, un es pasniegtu lekcijas Latvijas universitātē, sociālo zināju fakultātē. Pie kā tas noveda? Pie tā, ka es biju nenormāli nogurusi. Pie tā, ka es sapratu, ka tās lietas nav iespējams apvienot. Draudzenes par mani smējās un teica, ka viņām ir jāpierakstās rindā, lai viņš man satiktu. Mamma vispār bija atteikusies, nu tā kā no iespējas kādreiz man redzēt dzīvē. Ja man būtu vēl privātā dzīve, tad es nezinu, tad vispār nekas nebūtu iespējams. Un tad es sāku domāt, kas notiek, ko es gribu. Es gribu visu, protams, es visu to gribu. Bet kā es ar to jūtos? Un tad es sāku saprast, ka nu, es jūtos diezgan... slikti, es jūtos dusmīgi, jo es nevaru visu izdarīt. Pirmkārt, es nevaru visu paspēt, otrkārt, es nevaru visu kvalitatīvi izdarīt. Tad kaut kas no tā visu cieši. Un tad es sāku izvērtēt, kas ir tas, ar ko man ir vismazākā sasaist. Un es sapratu, pat ja es esmu pirms, teiksim, 3 gadiem beigusi pati, nezinu, šo te alfas grupu un iesvētījusies, un mans mērķis ir kaut kā palikt šajā kristīgajā ticībā un ģertūtas baznīcā, tad es vadu šo grupu ar mērķi, ka tas man liks tur palikt. Un tad es saprotu, bet tā nav mana misija. Tas man nav vienkārši tur jābūt, tāpēc, ka man liekas, ka man to vajag. Tīri emocionāli es sapratu, ka tā ir lieta, no kā es varētu atteikties. Un otra lieta bija lekcija lasīšana augstskolā. Tad, kad es beidzu pati šo fakultāti 2001. Gadā, tā bija viena no retajām skolām, kur vispār kaut ko stāstīja par reklāmu. Un tad, kad es izgāju ar savu bakalaura grādu, man nebija nejausmas, ka ir tāda profesija kā kopierēters, kurā es strādāju jau 13 gadus.
Un man likās, tā man bija misijas apziņa. Man ir jāapsaka vēl kādam. Man ir jāapstāst cilvēkiem, šiem studentiem, ka viņiem ir iespēja strādāt šajā jomā. Ir pagājuši 12 gadi. Es paskatos apkārt un konstatēju, ka ir augstskolas un fakultātes sēnes pēc lietas auguši. Tad katra sevis cienīga universitāte ir ieviesusi reklāmas un marketinga un PR nodaļas. Un es sapratu, viss mans laiks ir beidzies, man ir jāiet projām. Bet tā bija inerts, tas bija tas pieredums, ko es darīju, un man likās, ka es glābi pasauli. Sen viņu vairs nevajadzēja glābt. Un lūk, tad es no šīm divām lietām arī apteicos. Un tas, kas palika, ir tas pats, ko es arī ierakstīju šajā pasākuma programmā vai ielūgumā, kad man jautāja, kā tu sevi pieteiksi. Un es teicu, es esmu kaut kur pa vidu starp reklāmu, starp psiholoģiju un starp skriešanu. Vai tas ir maz? Es teiktu, nē. Tas ir gana daudz, bet tas ir paceļams vismaz. Un es varu likt droši rokas sirds, ka šīs visas lietas ir tās, kas man ir svarīgas, par kurām es stāvu un krītu. Un nobeigumā es gribu pastāstīt vienu arī savu dzīves pieredzi, kur šie trīs jautājumi ir ļoti saskaņā viens ar otru. Un tas ir šajā vasarā beigts pasākums, Santiago ceļš, ko es nogāju kopā ar draugu dāvi. Un kā tas viss sākās? Tas sākās tā, kad es sajūtu, pēc tam, kad es biju satrenējusies šim maratonam, noskrējusi ņujākā maratonu, es sapratu, ka man vajag kaut ko vēl izdarīt. Man bija tāds nemieris iekšā un tāds saspringums. Man likās, ka man jāpiedzīvo kaut kas savādāks. Un tad es noformulēju, kas tas ir. Un tas, ko es gribēju piedzīvot, ir citāda rutīna. Mana rutīna pēdējos 13 gadus ir iet uz darbu, un tad es mēģinu viņu mazliet atšķēdīt ar skriešanu, ar mācīšanos, ar kaut ko jaunu apgūšanu. Un es sapratu, ka man šī rutīna ir pilnīgi jāmaina. Un jāpiedzīvo kaut kas cits kā sava dzīve. Kā to var izdarīt, vajag vismaz 21 dienu. Jo pieredums izveidojas 21. dienā, tātad man vajadzēja mēnesi darīt kaut ko pavisam citu. Un es izvēlējos kaut ko, ko es, kur, nu, respektīvi, kur es labi jūtos, un labi jūtos es fiziskā darbībā, un šīta mana ikdiena kļuva kilometri. Un katru dienu bija jānoiet 25 līdz 30 kilometri, un tā 24 dienas. Un tā kļuva par manu ikdienu, un tā kļuva par manu dzīvi, kur bija gan priecīgi brīži, gan arī grūtāki brīži. Ceļa laikā es saslimu, man vajadzēja meklēt ārstu un dzert antibiotikas, bet tā bija cita dzīve. Un man bija ļoti, ļoti būtiski saprast, ka pasaulē nav tikai viena dzīve, bet ir arī cita, un es pati to varu izvēlēties un dzīvot. Un es gribu parādīt trīs bildes no šīta ceļa, kas raksturo ceļu sākumā, ceļu, kāds tas patiešām bija un kas tas beigās bija. Ceļa sākumā es biju ļoti priecīga, laimīga, absolūti mierīga, jo es biju gatava pieņemt visu, ko man dzīve piedāvās. Respektīvi, es zināju, ka man būs grūti, es zināju, ka man būs ļoti skaisti brīži arī, un es zināju, ka man būs jāmaina savu dienas kārtību, man patīk iet dušā no rītiem, bet pēc tam nevar vielu izžāvēt, līdz ar to dušā ir jāiet vakarā. Ir jāēd nevis putru brokastīs, bet bagetes, jo tas ir vienīgais, kas ir pieejams. Ir diezgan jāmaina savas dzīvesveids, bet es biju gatava to darīt. Šī bilde diezgan ilustrē, kā tas ir patiesībā. Kad nesi 12 kg somu katru dienu uz pleciem, un tur ir iekšā viss tas, ko arī teica šis Grahams. Tur ir iekšā manas bailes, tur ir iekšā visi mani, ja nu līs, ja nu būs augsti, ja nu man vajadzēs un iegribēsies tur rozā krāsa skrekliņa, nevis violeta krāsa skrekliņa. Man tur bija gan daudz, visi ja nu. Un tāpēc man somas svars, manu atļauto svaru, kādam bija jābūt šim somas svaram, pārsniedz divas reizes. Jo soma drīkst būt 10% no cilvēka ķermeņa masas, un man soma svēr 20% no mana ķermeņa masas. Un līdz ar to bildē var arī redzēt, ka tas nebija viegli. Toties, sasniedzot okeānu un noejot šos 600 kilometrus, es
man liekas, manī atmodās kaut kāda daļa no bērna, jo es arī esmu uzaugusi bērnībā pie jūras, un tur es sapratu, kā tas ir atkal pamodināt sevī to bērnu, un priecāties par okeānu, priecāties par katru ieraudzīto skaisto ziedu, taurnīt, un nu, pavisam absolūti primitīvām lietām par dabu, par to, ka es varu būt ļoti cieši kopā ar šo dabas aplūdus. Un es teiktu, ka man izdevās to pasākumu piedzīvot visos līmeņos, visās augstākās pakāpēs. Fiziski tas bija viens no grūtākajiem un nogurdinošākajiem pasākumiem. Emocionāli tas bija viens no piepildītākajiem man dzīves pasākumiem. Un garīgi, es teiktu, man liekas, garīgi izaugusi esmu tieši šī mēneša laikā. Tāpēc es gribu vēlreiz atgādināt, ka ir svarīgi uzdot sev šos trīs vienkāršos jautājumus. Ko es jūtu, ko es gribu un ko es daru. Jautājums ir, ko jūs jūtat. Ko jūs gribat un ko jūs darat. Paldies!